Tas, kas cilvēkiem visvairāk trūkst, lai dzīvotu piepildītu dzīvi, mostos no rīta agri un darītu kaut kādas lietas, jautājums ir priekš kam. Ir jābūt vismaz tādā režīmā, ka tu meklē šo te atbildi. Mēs zinām, ka pat miera stāvoklī smadzenes tērē nu, 20% no visas enerģijas. Mēs ļoti labi zinām, kas notiek, ja cilvēks ļoti streso, viņam vajag daudz vairāk skābekli. Pašizaugsmes laiks. Katrs velta to savu me time. Ja? Ja tev nav enerģijas, tu viņu velti tā, nu kā sanāk. Man ļoti svarīgi ir, lai cilvēks kaut ko darītu, jebko darītu. Viss, kas pietrūkst pārsvarā, ir tāds liels mērķis. Mēs paņemam sevi kā nulli punktu, izvēlamies to, kas mums būtu pats svarīgākais, un to noliekam kā galveno prioritāti. Man nebija problēmas iemikt, bet tas nenozīmē, ka es labi gulēju. Gredzens man ļoti labi parādīja, ka mans pulss tur tikai trijos naktī nokrita līdz bāzes stāvoklim. Ja. Nu, ja es gribu labi izgulēties, man ir jāpamaina šis dzīvesveids. Ja tev dzīve ir tikai atvaļinājumā, kad nav jāspiež modinātāju pogu, tā nav dzīve. Katram ir vajadzīgs kāds ar ko par šito parunāt. Tāpēc tu atrodi savas tādas uzticamības personas un veido attiecības šādā plāksnē. Man liekas ļoti fantastiski, ka mēs dzīvojam laikmetā, kurā tās iespējas komunicēt ar cilvēkiem ir tik daudzveidīgas, nekur nav jāsteidzās. Visas labās lietas prasa ilgu laiku. Bieži vien mums ir iepotēta tāda sajūta, ka mums kaut kas ir jāpaspēj līdz kaut kādam brīdim. Ja. Bet savukārt es jau saku, es nekur nesteidzos, viss prasa tik, cik prasa. Un pārsvarā tas prasa ilgu laiku, ja tas ir kaut kas labs un vērtīgs. Vai tev pietiek enerģijas savai dzīvei? Un vai tev pietiek enerģijas visām savām dzīves kategorijām? Attiecības, karjera, biznes, finanses, dzīves kvalitātes uzlabošana, produktivitāte, radošums. Kaspars Vendels saka par to, ka mums katram ir izdalīts 100% enerģijas ikdienā. Un tā ir tikai mūsu paša atbildība, kā mēs viņu izmantojam. Un tāpēc ir ļoti svarīgi saprast, kas ir tavu mērķi, kur tu ieguldi savu enerģiju. Kaspars saka arī, ka mums nevajag kāpt ārā no komforta zonas. Tas, ko mums vajag darīt, ir šo te komforta zonu paplašināt, lai tu var darīt pilnībā to pašu, tikai tu jūties komfortā tajā, ko tu dari. Nu, lūk, par to un daudz ko citu interesantu nākamajā podcastā kopā ar Kasparu Vendeli, biohacking.lv līdzdibinātāju, tu uzzinās daudz noderīgas informācijas. Tāpēc skaties nākamo podcastu, komentē, un mēs tiekamies jau studijā. Sveicināt, mīļie cilvēki, man sauc Jānis Bruns, un šī dzīves virsotne vietne, platforma, kur mēs varam mācīties visi kopā augt un iet uz savu dzīves virsotni, uz savu augstāko dzīves sniegumu, uz savu augstāko dzīves pakāpienu. Tā ir sevis pašpilnveidošanas augstākā platforma, uz kuru mums visiem ir dabiska vēlme tiekties. Un šodien ar mani kopā ir Kaspars Vendelis, izaugsmes un produktivitātes lektors, pasniedzējs, biohacking.lv kopienas līdzdibinātājs un veidotājs, līdzorganizējot līdz šim lielāko biohacking konferenci Baltijā. Šobrīd arī personīgās izaugsmes pasākuma Restarts vadītājs, palīdzot cilvēkiem atbrīvoties no stresa, iegūt vairāk enerģijas. Piedāvājums Kaspars arī ir uzņēmējs un vēl, kas nav mazsvarīgi, 3 bērnu tēvs. Aktīvi blogo, kā viens no zināmākajiem blogiem, ir 5 atradumi, kam jau ir vairāk kā 200 epizodes. Cilvēki tev vienkārši raksturo kā pozitīvu, enerģisku un iedvesmojošu cilvēku. Kaspar, laipni lūdzams dzīves virsotnē. Nu ko, prieks būt sarunā ar tevi un nes to ziņojumu tālāk. Nu, uzreiz stāst, tad kur ir tavu Duracells baterijas noslēpums? Es mēģinu skatīties to, kā to racionālo izmantot sev par labu, lai atstātu vietu arī tam emocionālajam sajūtu līmenim, garīgajam līmenim, radošumam un tā. Un tad man ir tāda pieeja, šobrīd tas modelis saucās tāds, paskatīties, paanalizēt un mēģināt cik vien var pilnveidot, kā tu tērē savu enerģiju. Katram ir dots 100% enerģijas, ja? Katrs viņus tērē pa savam. Un šis modelis paredz to, ka mēs tērējam savu enerģiju 5 lielajās kategorijās. Un kas ļoti būtiski saprast, ka šis nav tāds, tas modelis nav tāds, ka
mēs viņu vienreiz sasniedzam, un tad no tā brīža viss beidzās, es esmu čempions, un tāds arī nomiršu, ja? Bet ka šis ir tāds process, kas ir nekad nebeidzams, ja? Un pēc būtības tā ir tā mūžīgā tiekšanās uz to virsotni, par ko ir tavs podcasts. Tātad viss sadalās piecās lietās. Pirmā kategorija ir tā, kuru mēs varam ietekmēt tikai pavisam netieši. Tas, ar ko tu pats nodarbojies, ja, elpošanas pasniegšana, elpošana ir viens no veidiem, kā mēs varam ietekmēt šo te pirmo kategoriju, bet tas nav vienīgais veids. Tātad tie ir autonomi norisošie procesi, kas mūsu ķermenī notiek. Tātad tas ir visi iekšēji orgānu darbība, sirds, plaušas, nieres, viss, ja. Un mēs zinām, ka pat miera stāvoklī smadzenes tērē, nu, 20% no visas enerģijas. Mēs ļoti labi zinām, kas notiek, ja cilvēks ļoti streso, viņam vajag daudz vairāk skābekli. Un visādi citādi viņam ir apgrūtināta darbošanās, organisms strādā apgrūtināti. Viss ir grūts, ja tu nepilnveido šo te iekšējo autonomos kustības. To mēs darām tad caur elpošanu. Mēs zinām, ka sirds darbība ir lēnāka tiem cilvēkiem, kur ir, teiksim, skrien garus gabals un tādā garā. Tā būtu pirmā kategorija. Otrā kategorija ir tā, ko mēs varam tiešā veidā ietekmēt, kas īstenībā darbojas ļoti līdzi kopā ar to pirmo kategoriju. Un šie ir fiziskie procesi. Tie ir muskuļi, skelets, atmiņa, viss tas, ko mēs varam tiešā veidā. Mēs ieguldam, mēs dabonam ārā. Nu, piemēram, ja cilvēks savos brieduma gados kāpj uz trešo stāvu un ir super aizelsies, un praktiski viņš vairs neko dienā vairs nevar izdarīt, ja? Skaidrs, ka viņš iztērē šim te tik daudz enerģiju, ka viņam nekam citam vairs nepaliek pāri. Tātad mēs varam uztrenēt arī šo. Ja? Trešā kategorija ir automātiskie procesi. Tie ir ieradumi. Tās ir visas lietas, par kurām mums nav jādomā divreiz. Ja? Tas ir tas, ka tu zini, ka tu ieeji vannas istabā, ko tu tur dari. Tev nav jādomā, o, ko es te ienācu, ko es te tagad darīšu. Ja? Ja tu raksti e-pastu pieciem cilvēkiem ar vienādu tekstu, tu viņiem raksti kopējot to pašu, nevis rakstot no jauna. Iedomājies, vēl pirms Gutenberga preses cilvēki rakstīja, pārrakstīja grāmatu ar rokām. Ja? Visu mūžu tam tērēja, ja? Un viņam nekam citam vairs nepaliek laiks un enerģija. Kronikās rakstīts ir, ka tas ir bezmazvēj mūkā dzīves uzdevums, pārrakstīt svētos rakstus. Lūk, nu tad mēs runājam, vai viņam vienīgā lieta, ko viņš nodarbojās, ir pārraksta grāmatu, ja? Bet mēs tagad varam tik daudz ko automatizēt un atbrīvot savu enerģiju, darīt citas lietas, kurām nevajag tik daudz automatizāciju. Ceturtā kategorija ir profesija, darbs. Laiks, ko tu pavadi, tur nezinu, naudas pelnīšanai un tā. Šobrīd Gallup mēdija pasaules veikts pētījums pārsvarā attiecās uz rietumu civilizāciju, rietumu pasauli, ir pierāda to, ka stipri virs 50% cilvēku jūtās angliski disconnected, jeb neapmierināti ar darbu, ko viņi veic. Ja tev ir konstanti jādomā, man nepatīk Excel tabulas, man besī mans boss, man besī, ka man ir tik ilgi jāsēš darbā, bet man bērni aug bez manis, ja? Tur nezinu, nevaru tikt uz koncertu, vēl kaut ko, ja? Tas paņem tik daudz enerģijas, tu vienkārši esi tādā stresā tikai dēļ tā, ka šīta darba vide tev ir, nu, zemē spiež. Tieši tāpēc, starp citu, Zviedrijā tā samazinātā darba diena, ja? Nu, var runāt, vai tā ir produktivitātes uzlabošana, bet tā ir katra darbinieka pašsajūtas uzlabošana, jo pēkšņi viņam atbrīvojās 2 stundas dienā laiks veltīt savai ģimenei, ēst gatavošanai, ja, par ko mēs te runājām jau pirms sarunas. Tātad šī būtu kategorija, un piektā kategorija būtu pašizaugsme, garīgums, radošums un tā tālāk. Nu, lūk, un tagad mēs paņemam šo te modeli, kas ļoti svarīgi, ka visam kopā pavadošais elements, bez kura vispār šis 5 kategoriju modelis vispār nav nekas, ir sociālais aspekts. Tā ir būšana ar līdz cilvēkiem. Ja tu šito visu dari kā vientuļa sala, viss cauri, ja? Harvards garīgais pētījums ir jāpatoties, ja, kad laimīgākie cilvēki tie, kuriem ir sociālās konekcijas un kuriem ir cilvēks, kuriem viņi var uzticēties un priekš kuriem viņi jūtas svarīgi. Lūk, tātad tas ir pavadošais. Bet tagad, ja mēs paņemam šīs visas 5 kategorijas ar sociālo aspektu kopumā,
Svarīgi ir atcerēties, ka tā ir vienas dienas modelis. Tas nav, kad es aizbraukšu atvaļinājumā, tad es padomāšu par garīgumu. Tad es sākšu lasīt grāmatas, tur vēl kaut ko, ja? Sportošu, nu, vienreiz nedēļā man ir treniņš, ja? Un nu, ar to darbu tā, nu, tad tā ir, kad, teiksim, skolotāji 9 mēnešus gaida to vasaru, ja, ka viņi beidzot varēs atslāpt, ja. Un automatizācija arī, nu, tur tie labie ieradumi ar sliktajiem cīnās, ja. Šis modelis ir attiecināms katras dienas uzdevums. Un tas ir tavs modelis? Tas ir tas, uz ko es mēģinu visu laiku atrast vietu visam, ja. Jo, ja tu, es vienkārši ļoti labi atceros, pirms 5 gadiem, es atopos ar kokteilīšu glāzi rokās, es skatos seriālus līdz 2 naktī, un vienkārši tu saproti, ka tas ir tas, tā ir tā piektā kategorija, tas pašizaugsmas laiks. Katrs velta to savu me time, ja, to sev velto, veltīto laiku, un kā viņš viņu izdara, ja tev nav enerģijas, tu viņu velti tā, nu kā sanāk, kā vieglāk, vieglākais bezpretestības ceļš. Tā ir tā sajūta, ne, kad gribas atnāc vakarā mājās un kad, liekas, tu esi tik daudz visiem iztērējis enerģiju, ka tev gribas to tā kā sakopot atpakaļ, kaut kā vienkārši atslēgties un neko nedomāt, neko nedarīt. Bet patiesībā cilvēki, nu, ļoti daudz es dzirdu apkārt sarunas, kad pa kuru laiku tad, lai es to visu daru, pa kuru laiku tad, lai es to daru, pa kuru laiku, lai cilvēki to atrod, kur tev liekas, kur tās prioritātes nav? Vienkāršākais modelis ir tad, kad tu saslimst ar gripu, ja? Tev ir uznākt, tur, nezinu, 38 temperatūra, 3 dienas tu esi pilnīgi out, ja? Un tad, pagaidi, tad kas ir? Kur ir garīgums? Kur ir darbs profesionālais, ja? Kur ir visi ieradumi? Nekur viņi nav, tu vienkārši guli gultā. Tāpēc, ka tie fiziskie un tie iekšējie procesi paņēmuši visus tavu 100%. Tad tu saki, ok, labi, mēs viņam atdodam, ja? Tagad tev ir otra opcija. Tu vari teikt, ok, es atdodu visu savu darbam, ja? Tad es izplešu to kategoriju, un tur netur garīgums ir, netur tev sportam laiks, nu, nekam tev tur laiks. Un tas pēc tam apmet otrādāk, un tad tu esi saslimis. Ja? Šeit jau nav tas stāsts par to, ka kaut kur ir tavā jau tā aizpildītajā dienā jāiebāž vēl kaut kur garīgā prakse. Tur jau tā lieta, ka tā modelēšana notiek jau sākuma nulles stāvoklī. Tu esi kā balta lapa, apsēdies un tagad paskaties, kas tad ir tas, kas tev ir vajadzīgs un kas strādā. Ja? Piemēram, tagad runājot par tādām ļoti praktiskām lietām. Nu, mums te ir tāds 5 no rīta klubiņš. Ja? Tagad ir diezgan kļūst arvien populārāk 5 no rīta celties un esmu viens no tiem, kas arī veicina šo te kustību un popularizē un tā. Bet tev ir jāuzdod sev tas jautājums, un biohackingam ir tā svarīgā šķautne ir visu laiku sev meklēt atgrieznisko saiti. Tu visu laiku esi tādā sev jautājuma formas uzdošanas tādā režīmā, ja? Vai tas man ir labi? Tas, ko kāds ir pateicis, ka tā ir tā labā lieta, vai tas man personīgi ir tā strādājošā metode? Un tagad šobrīd es vienu mēnesi esmu nolicis sev laiku. Es gribu paskatīties, nevis celties kā parasti 5:20, kad man bija uzlikts modinātājs. Un es modelos tikai ar modinātāju. Es tur redzu, ka mums tur daži iepausto, ja, ka es pamodos bez modinātāja. Nu, es nevaru. 5:20 modinātājs. Es saku, ok, es paeksperimentēšu vienu mēnesi, celties 6:15, 6:20, uzlieku modinātāju, bet paskatīšos, kā tas atstāja iespaidu uz manu pašsajūtu vispārējo. Un klausies un izrādās, es mostos 6:05 kaut kur bez modinātāja. Žirgtāks nekā jebkad iepriekš. Nu, ko es ar... Tavs miegcikls ir pielāgojies. Es vienkārši izdarsēcinājumi, ka pat tad, ja es popularizēju 5 no rīta klubiņu, tas nav man. Tas vienkārši nav man. Es esmu spiests izdarīt kaut kādas izvēles, pamainīt savu, un te arī parādās, ka tas ir nemitīgs process. Varbūt, ka pēc kāda laika mans jaunais laiks būs 7 no rīta. Ja? Tas ir visu laiku tāds darbs progresā. Nav tā, ka tas 5 no rīta klubiņš vairāk ir, ka tieši lai pateikt to, ka hei, patiesībā, tev saka, ka tev laika nav, celies agrāk. Vienkārši reku ir tavs laiks, bet te gan tas, ko tu teici, ir jāatrod tas zelta vidusceļš ar to savu to cirkādī ritmu, ja, kā tev strādā pašam. Pareizi. Precīzi. Man ļoti svarīgi ir, lai cilvēks kaut ko darītu, jebko darītu. Viss, kas pietrūkst pārsvarā, ir tāds liels mērķis. Liels uzstādījums, tā sava virsotne.
Un pārsvarā tā nav tāda ļoti geogrāfiski precīza izmērāma lieta, bet tā ir kaut kā tāda vairāk, nu, kaut kāda garīga vīzija par to, stāvoklis. Stāvoklis, kurā viņš gribētu nonākt, ja? Bet tā kā tas ir grūts process, tas nav tā, ka tu uzreiz no rīta pamosties un tev ir eurēka. Man kā racionālam cilvēkam ļoti palīdz, ja es sākotnēji nodefinēju vienu precīzu lietu, kā tādu mērķi, kas varētu palīdzēt. Un šajā gadījumā 5 no rīta klubiņš tiešām bija tāds, es gribu sākt celties 5 no rīta, tas ir mans tāds dzīvesveidu mērķis, uzstādījums, un tad skatīties, kā man pamainās lietu uztvere, ja man sev laiks veltītais sākās no rīta, kā pirmais, ja, no 5 kategorijām, to pašizaugsmi es lieku kā prioritāti, un tad tālāk kā sastājās. Un tad jau kā otrais solis sāc skatīties, vai tev šīs modelis varbūt ir bišķīt jāpamaina, ja? Varbūt ir kaut kur jāievieš korekcijas. Mēs jau arī vienu dienu jau izaug bārdu, un tad viņi jānogriež, ja mēs visu laiku mainamies. Kāpēc, lai mums viss paliktu nemainīgs, ja? Tad mēs paņemam sevi kā nulli punktu, izvēlamies to, kas mums būtu pats svarīgākais, un to noliekam kā galveno prioritāti. Bieži tie cilvēki, kuriem es auditorijas uzdod jautājumu, paceļ rokas, kuri grib kaut kādu, nu, teiksim, uzrakstīt grāmatu, ja? Nav daudz cilvēku, kas gribētu uzrakstīt, bet, nu, auditorijā parasti atrodas, nu, kaut kāds, nezinu, 2-5%, kas tā kā gribētu uzrakstīt grāmatu. Citi varbūt grib sākt gleznot, citi grib sākt vienalga, ko darīt, sākt nodarboties ar koka tēlniecību vai jebko tādu, ja? Bet fakts kā tāds ir, kad visi tie, kuri paceļ rokas, 99% gadījumu, viņi vēl nav sākuši to darīt. Un tā uz leju ejošā spirāla sākās no tā momenta, ka tu jūti, ka tu neizmanto to savu potenciālu, tas, kas ir tavas dzīves. Un viņš saprot, viņš jau 5 gadus grib to darīt un nav vēl sācis. 5 gadus jau paiet 6 gadi, un tu nekas nemainīsies. Un tad sākās šī negatīvās emocijas, jau vainošana, pašpārmetumi, jā, un viss tas griežās iekšā dziļāk. Respektīvi no rīta. Laiks sev, sāc ar sevi, investē sev, ņem pa priekšlaiku sev, celies agrāk, bet sāc to darīt no paša rīta. To, principā, tas laikam Robiņš Šaram to aizsāk, šo 5M klubu. Un tas ir tas laiks, kad tu sāc strādāt sev, kad sāc kaut ko mainīt. Tu pieminēji biohacking pašā sākumā. Nu, varbūt tās tad arī tajā lielā vilcienā izējām tā cauri, kas ir tas biohackings. Noteikti izaugsmes kaut kādās aprindās cilvēki jau zina, jau viņi pazīstami ar to. Bet es pieņemu, ka arī daudz citi cilvēki meklē vēl savus kaut kādus instrumentus un par to varbūt nav dzirdējuši. Liek, tad īsumā varbūt tās, kas ir biohackings un kā tas var palīdzēt cilvēkiem? Mums ir bišķīt jāpastāj pa savā ķermenī, nu, tās uztveres, ja, nu, piemēram, mēs zinām, ja, kā muskuļi aug. Mums ir viņi bišķīt jāpastāj pa, ja, ar smagumiem, ar kaut kādiem svariem. Mēs bišķīt pastājpam viņus, viņi kļūst ar potenciālu kļūt lielāk, ja. Bet mums ķermenī ir ļoti daudz tādas lietas, kuras, nu, kurām nav tādu hanteļu. Vai ne, mēs varam, teiksim, hantelēt savu metabolismu, piemēram, ja? Vielmaiņu, gremošanas sistēmu, nav hanteļu tāda, ja? Bet tas nenozīmē, ka nav instrumentu, kas ļautu to darīt un sevi spēcināt, stiprināt un tā teikt, savu mainīgo dabu nostiprināt pēc iespējas nemainīgāku, ja? Biohackings ir faktiski tāds veids, kā apkopot, vai, pareizāk sakot, vismaz tas, kā es redzu biohacking lomu vispār cilvēku dzīvē, ir, ka tas ir veids, kā skatīties uz instrumentu klāstu, lai mēs ikdienā pēc iespējas uzticamāk varētu nenovirzīties no uzstādītā ceļa. Visas tās limitācijas, kādas mums ķermenim iedotas, viņas ir iedotas ar kaut kādu zināmu domu. Ja? Tikai ļoti bieži viņas tās limitācijas mums stāv ceļā, tāpēc, ka mēs sen vairs nedzīvojam tādā vidē, kurā būtu vajadzīgas tiešā veidā. Ja? Piemēram, mēs bieži jaucam izsalkumu sajūtu ar badu. Mēs domājam, ka izsalkums tas ir bads. Ja, bet mēs ļoti labi zinām, ka izsalkums ir vienkārši tava ķermeņa signāls tavām smadzenēm. Tev vajag kārtējo reizi uzņemt barību. Ja tas tā nebūtu, būtu baigās auzas. Ja, kas notiek ar cilvēkiem, kuriem ir bojāti apetītes, visu signalizēšanu? Ja?
viņiem ir ļoti grūti, viņi nu, ir ļoti vāji un slimi cilvēki. Tātad biohackings ir tas, kā mēs varam apskatīties uz šiem instrumentiem, kas mums var palīdzēt, pirmkārt jau atpazīt šīs te limitācijas, kuras mums ir, un nostiprināties pret viņām, kas nozīmētu nevis nenonākt baiļu stāvoklī, bet pēc iespējas ātri no tā spēt mācēt tikt ārā. Otras šķautne, ko es bišķīt jau arī pieminēju, tā ir nemitīga atgriezniskā saites meklēšana, kuru es jau pēdējā laikā esmu ar vienu bišķīt jau tā kā atvasinājis un papildinājis ar sarunu par ar sevi, sarunu par emocijām, par stāvokli, sajūtu stāvokli. Ja? Bet tā ir visu laiku atgriezniskā saitā ir tāda sevis spogulī nomērīšanās, novērtēšana. Ja? Pasauc rūdās, kādas tās kategorijas, kas biohackings, ko izskata biohackings? Tātad, kas tas mums ir? Mums tas pašas bailes. Ja? Mēs, tad, kad mums uznāk bailes, mums pātrinās pulss, mums pātrinās elpošana, mums atslēdzās smadzenes, un mēs esam nu, nekādi. Ja? Bet parasti tas notiek tad, kad tev ir ļoti svarīgs tieši būt, lai tev smadzenes strādā, kad tev, piemēram, jākāp uz skatuves, un vai jāsaka tosts kādās kāzās, ja? Vai jāiet uz darba interviju. Zradiņu. Tieši tad, kad tev visvairāk vajadzētu iedarbināt smadzenes, tu pēkšņi vairs neko nevar izdarīt. Tu esi sastīndis. Cits ir sastīndis, cits ir hiperaktīvs, cits ir vēl kaut kas. Bet mēs varam ļoti daudz vairāk jau apzināties, kad ar mums kas notiek. Jā, šobrīd mēs nomēramies, mēs saprotam, tagad uznāca stress. Varbūt tas tagad ir tas īstais brīdis, kad pieslēg šo te elpošanu kā instrumentu. Uztver to kā rīku. Ļoti esmu novērojis, ka cilvēkiem patīk šī uztver domāšana kā par rīkiem, tāpēc, ka tas uzreiz ļauj tev vieglāk to uztvert, kas tad tas vispār ir tāds, ja? Ka tā ir tāda gandrīz vai kā priekšmets paņem un viņu sāc lietot. Mēs zinām, ka mēs šo varam izmantot biohackings, tāpat augstumu, karstumu būšanu. Ja? Tā ir sevis bieži vien apzināta pakļaušana stresa apstākļiem, kur mēs tad ar elpu strādājam. Mēs pieredinām ķermeni, tā teikt, izstaipam viņu, ja? Ka viņš zina, ka viņš var nonākt fiksi stresā, un tad viņš fiksi nonāk ārpus stresa. Ja? Tā ir ļoti svarīga lieta, tāpēc, ka, ja tu brauc, piemēram, pie stūras, un tev kaut kāds ceļā priekšā kaut kāds super negadījums, vai vēl kaut kas notiek, vai jeb kas cits sportā, jeb kur tev var pēkšņi dabūt tā, ka tu citreiz būtu vilcis ar savu dūri, ja? vai vienalga ko. Ja? Tagad tev tāds pēkšņi nonāk bremzīt. Tu esi radījis sevi to atgriezniskās saites lēnāku cilpu, kas nozīmē, ka tev daudz ātrāk nonāk līdz apziņai, ka tev tāds stāvoklis vispār ir. Gavēšana, ja, liela lieta. Par metabolismu, par vielmaiņu runājām, ja, ka kādas tik lietas nenotiek gavējot. Ja. Mēs tie gavēšanas paveidi ir daudz dažādi, bet tas, ka, piemēram, mūsu ķermenis ir paredzēts, bijis tā veidojies, ka šad un tad ķermenis cieš badu, tīri dabā tā vienkārši notiek. Dabā agrāk nebija ledusskapi. Meklēja medījumu vēl. Vēl pirms 60-70 gadiem nu, ledusskapi bija tāda nepārāk izplatīta lieta. Un cilvēki daudz biežāk bija izsalkuma stāvoklī. Un tas nozīmē, ka mūsu ķermenis ir tam pielāgots, paredzēts, un zinātne mums rāda, ka kas, starp citu, ir biohacking viena no šķautnēm, skatīties, ko zinātne saka. Un zinātnē mēs redzam, kādi tik nav iegūmi, sākot no šūnu attīrīšanās, beidzot ar smadzeņu darbības uzlabošanu, ja, kas pirmais notiek cilvēkam, ka viņš saslimst, zūd apetīti. Ja. Temperatūra pacēlās, tas, ka visa enerģija aiziet ķermenī. Ja? Un notiek šie te tīrīšanās procesi. Vēl papildus nākt kaut kā vēl ar kaut kādām lieta ēdienu no malas. Nedod Dievs, tas vēl kaut kas slikts ir. Ja? Ķermenis saka, stop, mēs tagad pārņemam darbību savā paspārnē, un mēs tiksim no tā galā. Tā ir vēl viena šķautne biohackingam, atpazīt, kas dabā jau notiek, un izmantojot tehnoloģijas, pastiprināt to, kas ir ģipsis. Imobilizācija. Nekustēt. Nekustināt. Tā ir tehnoloģija, kas palīdz jau tā dabā notiekošajiem procesam. Piepumpumam, jā? Nē, nu, lai tu nekustinātu. Nu jā, piepumpums jau, principā, arī to pašu dara. Nu jā. Viņš tā kā imobilizē jau pirmais.
Jo pēc būtības, kas ir vajadzīgs? Nu, kauli paši savu. Neviens ārsts pasaulē nav saudzējis kauls. Tie izdaras paši. Ja? Bet ģipsis ir tehnoloģija, kas palīdz šim procesam notikt, notikt kaut kādā veidā, noteiksim, lai tu neizkustinātu vēl kaut ko. Ja? Tie ir tie instrumenti. Elpošana, nervu sistēma, augstums, kas vēl? Kāds vēl šķautnes tehnoloģijas? Un to visu saliekam kopā. Tu pirmai atgrieziskajiem saitēm ir man tāds novērojums, ka kaut kādā brīdī palasot blogus, ir tāda sajūta, kad aiziet tādā kā, nu, pat daudz tajā visā mērīšanā, un man rodās vienā brīdī tāda sajūta, ka tas cilvēks, nu, jau pilnībā ganīs neusticās vispār sev, neusticās savām sajūtām, neusticās savai tai bioloģiskajai mašīnai, ko viņi dot atgriezisko saiti. Es pats esmu arī daudz mērījis sevi agrāk, jā, tur asins analīzes devu, tur elpošanu, tur pārbaudīju, tur skābeka līmeni, tur vēl dažādas līmeņas sev esmu mērījis, un es sapratu, jā, ka man likās, ka, nu, ir okay, bet patiesībā liekas, ne, galīgi nav okay, un tas okay, mans iekšējais mehānisms ir bišķi tikai nomaldījies. Un tad tas mans uzdevums bija, es gribēju sev pēc iespējas ātrāk dabūt sev atpakaļ tajā ķūnā. Lai es beigās varētu tomēr atteikties no tā instrumenta. Kā tev liekas? Kur iet biohackings ar šo visu? Es šo ļoti uzsvaru katreiz, ka nu, rekrut, ja, tas gradzens, ko, par ko nu, daudz noteikti jau zina, daudz droši arī nezina, gradzens, kas palīdz sekot līdzi savam miegam. Ja? Un ko es vienmēr, kad stāstu arī par tehnoloģijām, es vienmēr praktiski pieminu, ka mērķis nav lai tās tehnoloģijas tev rādītu, kā jādzīvo, bet mērķis ir, lai pateicoties tehnoloģijām, tu beigās iemācītos saklausīt pats sevi. Sevišķi svarīgas tehnoloģijas, kas palīdz dot tev kaut kādu rādījumu, mērījumu, ir tad, kad mēs dzīvojam vidē, kurā ir arī tehnoloģiju traucēkļi. Nu, piemēram, ja mēs dzīvotu tagad pilnīgos laukos, kurā nav gaismas piesārņojumu, skaņas piesārņojumu un arī gaismu piesārņojumu, tad sevi uzķūnēt ir daudzkārt vienkāršāk, tāpēc, ka tev ir viss ienākošais ir tikai dabas skaņas. Līdz ar ko viss iznākošais no tevis ārā ir arī tīrs tevis tavs impuls. Ja? Nav distractions, tev ir viegli saprast, ka nav traucēkļu, tātad viss, kas nāk no tevis ārā, ir tīrs dati. Tīri dati, bet tā kā mums tik daudz nāk traucēti inputi, ja ienākošie signāli, tad nošķirt to, kas no tevis nāk ārā, ir daudz vienkāršāk, ja tev ir kaut kāda palīga rīki. Ja? Es tad, kad vēl skrēju maratons, tad es zinu, ka ir ļoti daudz cilvēku, kuri skrien ar jostām šeit, un viņi kā jūt, ka viņi pātri skrien, viņiem sāk pīkstēt. Nu, viņiem ir uzstādīts, kāds ir puls jābūt, ja, un tad pīkst, un tad viņš saprot, o, jāskrien lēnāk. Ja. Tad, kad es gatavojos maratoniem, kad es arī gatavojos ātrākajam maratonam, es to darīju tikai ar pulksteņu palīdzību, un klausoties, cik man ir puls, šeit tad pamērot. Ja. Berlīnas maratonu es noskrēju uz kilometru, ātruma svārstības man bija vidēji uz 42 km, tur 5-7 sekundžu robežās. Tā es biju noķēris savu sajūtu, kādā es tempā skrienu. Ja? Un tas man tikai liecina to, ka pulkstens man palīdzēja to atrast šo te balansu, kā es jūtu savu ķermeni un kādā ātrumā es skrienu, bet vienā brīdī man tas pat vairs nebija vajadzīgs. Ja? Un tas pats ir arī tagad ar tehnoloģijām. Ja? Ja tu vienkārši nu, esi apsēs un tev tikai tehnoloģijas, tas droši vien kaut kādā brīdī ir bišķi to sauc par hipohondriju. Ja? Tam ir tāds vārds, jā? Jā. Nu, apsēstība ar rūpēm par savu veselību, par saviem datiem, par analīzēm un tā tālāk. Bet kas man liekas, kur tehnoloģijas var palīdzēt vēl, ir tad, kad tu veic dažādus eksperimentus. Ja? Piemēram, tagad mēģinu saprast, kā tad man izskatās mans miegs, tad, kad es pamainīju stundu atšķirību. Vēl man interesanti apskatīties, kā es esmu pamainījis savu režīmu sporta sakarā. Teiksim, pirms tam es vienmēr, man trešdienās bija basketbols, kurš beidzās desmitos. Es atnācu mājās, man nebija problēmas iemikt, bet tas nenozīmē, ka es labi gulēju.
Gredzens man ļoti labi parādīja, ka mans pulss tur tikai trijos naktī nokrita līdz bāzes stāvoklim. Ja? Kas automātiski nozīmē dziļais miegs pilnīgi līdz tam laikam nav, kas pārsvarā ir līdz trijiem naktī. Un es saprotu, ka nu, ja es gribu labi izgulēties, man ir jāpamaina šis dzīvesveids. Un tā es pārslēdzos uz sportu no rīta septiņos. Tātad tas bija konkrēts solis, kur man palīdzēja tehnoloģijas ātri nolemt visas mainot savu visu stāvokli. Kas varbūt tās īsumā tev ir tāds divu vārdu ieteikums cilvēkiem par miegu, par rutīnu, piemēram, pie šī temata esam? Kas ir tas, kas tev ir galīgs no-go? Viens no centrālajiem punktiem, kas var uzlabot miega kvalitāti, ir gaužām vienkārši. Bet ļoti, ļoti grūti sasniedzams stāvoklis ir regularitāte. Tas ir nevis tavs bioritms, cirkādijas ritms nesaprot, ka tev ir 5 darba dienas un 2 brīvdienas. Ja, viņam mēs esam ļoti cikliski. Bet iedomājies, ja gadiem cilvēki šādi dzīvo. Nu, nav brīnums, ka mēs dzīvojam vidē, kurā nu, ļoti daudz stress apkārt. Ja? Un vēlme atspoguļot stresainas lietas ir daļai arī no tā, ka mēs paši esam bišķīt vairāk stresaini. Tāpēc, ja tu ej desmitos gulēt, tad darba dienās un brīvdienās arī tāpatās. Atpakaļ pie tā 5 enerģijas modeļa, ja? Kas ir arī svarīgs tas aspekts, kad es teicu, ka tā ir viena diena, bet ka tas modelis nepazīst atvaļinājumu un brīvdienas. Pēc ideāli būtu tā, ja tev šis modelis ir sakārtots, tad cilvēks nāk klāt tev un saka, klausies, kā tu visu paspēji? Tu taisi podcastu, tu veido savas apmācības grupas, ja? Tev ir arī attiecības veido, tu mēģini arī kaut kur garīgi pilnveidoties, kaut kur ceļo, vēl kaut ko dari, kā tu to visu dabū gatavu? Man cilvēki prasa, kā tu to blogu savu raksti, pa kuru laiku? Pa kuru laiku tev ir bērni, tu vēl taisi ēst, tu vēl nodarbojies šito, to, pa kuru laiku tas ir? Un es saku, tas ir nevis pa kuru laiku, bet tas ir tad, ja tev ir sakārtots tas modelis. Viņš izskatās tāds pats arī brīvdienās. Es brīvdienās arī ceļos agri, arī savu laiku vēltu rakstīšanai, kaut ko bišķīt pastrādāju. Tur neobligāti tas ritms ir tāds, ka tev ir vieni un tie paši darbi, bet es pēc iespējas daru tā, lai es aizbraucu, piemēram, ar ģimeni tagad vasarā, mēs bijām tur aizbraukuši kaut kur uz laukiem, ja? Pie vieniem paziņām un tie paziņas man tā kā skatās, es tur sēžu pie datoru kaut ko rakstu. Es saku, klausies, nu atpūties, ko tu visu laiku arī kaut ko strādā, visu laiku tā kā ņemies, ja? Jo es tur kaut ko arī sazvanījos, vēl kaut ko. Es saku, bet mēs pēc tam iesim tur kaut kur pagulēt, iesim peldēties. Tu zini, darba dienās arī šo pašu daru, ja? Un cilvēks skatās, klausies, viņš darba dienās tur iet ar bērniem tusēt kaut ko, ja? Tāpēc, ka tam ir tā kā zemniekam, viss viņam jau nav, dabā ir viens ritms. Izcili. Tu ieminējies par to, ka tu maratons iepriekš skrēji. Kas ir tas tāds, tavuprāt, optimālākais cilvēku vispār modelis sportojot? Vai vajag, kas saka, pārslogot sev, tur ritīgi mokt virsū, tur vai, nu, kas tavs modelis, kur tu jūti to zelta līniju pa vidi, tieši sportā? Cilvēki saka, ka tur vajag tur 3 reizes nedēļā sportot minimums, tad vajag tur cits saka, katru dienu jāsporto, lai viss laiks tas ritms ir, kur tu jūti, kur ir tā optimālā cilvēka zelta līnija? Es spēlēju skvošu, basketbolu tagad bišķi pagājis malā mazliet, bet spēlēju hokeju. Ja? Šīs lietas atstāja, protams, iespēju arī uz fizisko sagatavotību, bet tas viss ir for fun. Tas viss ir fun dēļ. Cilvēks ir domāts kustībai, nemitīgai kustībai. Tāpēc mans darba ritmas ir apmēram tāds, saucamā Pomodoro tehnika. Pomodoro tehnika 25 minūtes uzliec strādā, tad ir 5 minūtes pauze. Šajā 5 minūšu pauzē. Vienā pauzē tu aizēji uz tualeti, vienā pauzē tu padzeries ūdeni. Uztaisi gopnika pauze, ja? Pakraties, pakarājies, uzkāp 2-3 stāvus turp šurp, ja? Un tev jākustās ir katru stundu. Katru pusstundu īstenībā. Tu nav tādas lietas, ka tu apsējies un 8 stundas neko nedari. Tāpēc, ja mēs runājam šeit par kustībām, un tāpēc sports ir viena lieta un kustības ir cita lieta, tātad cilvēkam ir vienmērīgi jākustās visu laiku, pēc iespējas nodarbinot visu savu ķermeni, un pretēji vēl, kas ir ļoti svarīga lieta, ir smagumi, kaulu blīvumam, muskuļu masas nodrošināšanai.
Un tāpēc, ja mēs skatāmies no ilgdzīvošanas viedokļa, bet veselīgas ilgas dzīvošanas, mēs redzam, ka viena no galvenajām problēmām veciem cilvēkiem ir ļoti vāji kauli, vāji muskuļi, līdz ar ko ir vāja koordinācija, fleksibilitāte, un dzīves kvalitāte ir nenormāli zema, ja cilvēkam nav šīs te lietas. Tāpēc domāt paralēli pie tā, kā cilāt savu svaru, savu smagumu svaras. Ja? Tā ir ļoti svarīga lieta, nezinu, nopirkt mājās hanteles, svara bumbas, un viss šis te ir darāms. Bez iešanām uz kaut kādiem sporta klubiem, bez abonamentiem, bez vēl kaut kā tam līdzīgi. Ja? Tas ir jādara katru dienu. Un tās jau būs tās kategorijas, kuras tu no rīta pamosties pavingro, pastrādā pavingro, padari kaut ko pavingro, ezei pastaigājies, ienāc iekšā, atkal kaut ko padari, visu laiku kaut ko dari. Tu teici, ka es nepieminēju pašā sākumā par tavu 120 gadu projektu, jā, taisnība, bet viņš kā viens no jautājumiem noteikti ir iekšā, un tagad tad arī pie viņa ejam. Tas bija tavs dzīvot līdz 120 gadu projekts. Pastāsti, kur tā iedvesma, kur tas entuziasms, kāpēc tieši 120? Tur ir Deivis Asprejs līdz 180 sevi uzlicis ir. Kur tev 120 un kā tev sokās ar šo projektu? Nu, kā redzi, dzīves esmu. Cik tev pašlaik gadu vispār? Man 41 gads ir. Ja tādu var atkāpt, ja? Es jau pieminēju garām ejot, ka tas, kas cilvēkiem visvairāk trūkst, lai dzīvotu, piepildītu dzīvi, mostos no rīta agri un darītu kaut kādas lietas, lai viņš veselīgi ēstu, lai viņš kustētos. Jautājums ir priekš kam. Ir jābūt vismaz tādā režīmā, ka tu meklē šo te atbildi. Un tad, kad šī te atbilde sāk kristalizēties, kad tu sāc sajust to kaut ko pēc kā tiekties, tev arī sāk parādīties daudz lielāka motivācija. Kāpēc tu no rīta mosties? Es vienmēr šo te salīdzinu ar to, ka ja tu no rītiem spiedis naudas pogu vairāk kārt, daži cilvēki liek pusstundu, 45 minūtes iepriekš un spiež tos naudu, ja? Bet, kas interesanti, viņu nespiež tad, kad jābrauc ceļojumā. Pamostās pat pirms pulksteņa. Pamostās pirms pulksteņas. Un kāpēc? Tāpēc ir motivācija. Ir motivācija, ir kaut kas tāds liels. Ja tev dzīve ir tikai atvaļinājumā, kad nav jāspiež modinātāju pogu, tā nav dzīve. Vienreiz, viens mēnesis gadā, ja? Labi, ja. Citam varbūt pat tas nav. Ja? Tā nav dzīve. Ja tev ir jāgaida darba dienas beigas, tā nav dzīve. Ja tev ir jāgaida brīvdienas, sestdienas, svētdiena, tā nav dzīve. Tev ir jāsāk domāt, ka pirmdiena, otrdiena un trešdiena ir arī dzīve. Katrs moments ir dzīve. Un tāpēc meklēt savu dzīves jēgu, nevis sēdēt pie rakstām galda, bet kaut kā iet, kaut kur iet, piedalīties, nezinu, pulciņos, nodarbībās, tikties ar cilvēkiem, runāt par šo, ir viens no galvenajiem vispār taviem uzdevumiem, tāpēc, ka, ja tas nebūs, mēs diezgan ātri atģidīsimies pie tā, ka negribās celties, darbs pretīgs, viss sūdīgi liekais svars, tur spēka nav, enerģijas nav, kā tu visu paspēji, man viss ir sūdīgi. Ja? Kā tev liekas, kur cilvēki laiš garām, tad ir kaut kāda dženda? Skola, universitāte, darbs, 2,5 bērni ģimenē, mājas, unas un vēl. Un kur modelis? Tagad bija 120 gadiem. Mans tēvs nomirs 65 gadu vecumā, un tāpēc tā viņa salīdzinoša agra nāve man iedeva tādu mazu signālu par ilgāku dzīvi. Ja? Nu, tomēr interesēja bija šī ilgāka to visu darīt. Un arī veselīgāk. Cilvēkiem joprojām nav tas mērķis, kāpēc? Vienkārši jā, bet paši kam dzīvot līdz 80, tāpēc ka asociēju to ar mocībām. Bet es noteikti gribu 80 gados ar saviem mazbērniem basketbolu spēlēt un viņiem ielikt vēl. Un līdz ar to tas ir mans mērķis šodien no rīta taisīt pietupienus un iet uz stieņiem sētā un vilkties. Daudz cilvēku to asociē ar vājumu, ar nespēku, ar nevarēšanu. Un manuprāt, te arī ir kaut kāds moments, kad viņi, jā, bet kā tad, lai es uzturu sev to ķermeni, kā tad, lai nodzīvot līdz 80 gadiem veselīgi? Nu, es jau pirmkārt jau nonācu līdz tiem 120 gadiem tīri tādēļ vien, ka nu, 65 nu, vai grozi kā grib ir pamaz mani. Un tīri aritmētiski man likās vajadzētu bišķīt nu, tā kā pagarināt to dzīvi. Un tad es arī nonācu pie idejas, ka varētu... Kāpēc, nu, ja ilgāk dzīvot, varbūt tad arī ilgāk, tie varētu būt 120 gadi, piemēram, varētu būt 100, bet 120 savā ziņā tāpēc, ka
ir bijuši gadījumi, bet gandrīz nereāli. Nu, man patika tas, ka tur ir tāda bišķīt nereāliskums tajā visā. Ja? Tagad sākam skatīties, kādi soļi ir veicami, lai vispār 120 būtu iespējams. Un kas ir vajadzīgs? Un kas ir vajadzīgs? Un tad, tas bija arī tas brīdis, kur es nonācu līdz šim biohackingam. Tad man sāka parādīties tā ideja par to, ka ja tās visas lietas dara, lai nodzīvotu tik ilgi, veselība, labsajūta ir kā blakus efekts. Tur jau tā viss sāls ir. Ja kāds varētu iedomāties nodzīvot līdz 120 gadiem, bet no 80 gadiem dzīvot nu, tādā knapi dzīvot, nu, tas tā nenotiek. Tad, kad tev šis ir, tad tu uzreiz mirsti un viss. Tas nozīmē, ka principā mums ir sevi jāsāk jau laicīgi, lēnām, pakāpeniski, tā teikt, iedrošināt un stumt ārā no tās, ko cilvēks sauc par to komforta zonu pareizi. Es tikai šobrīd arvien vairāk sliecos un mēģinu viņu saukt par komforta zonas paplašināšanu. Jo ārpus komforta zonas man nepatīk viena iemesla dēļ, ka ārpus komforta zonas nozīmē atrasties vidē, kas tiešām ir arī bīstama varbūt. Ja? Tas nav pašmērķis. Bet pašmērķis ir, lai pēc iespējas lielāka zona ir, kurā tev ir ērti. Ja? Un viņu visu laiku paplašināt. Ja? Varbūt tā ir tāda semantiska bišķīt runāšana, bet man liekas, tam ir nozīme, ka to tā sauc, ka mēs visu laiku paplašinam to savu komforta zonu. Vienā no savām runām tu tieši pieminēji par to kontrolēta nedrošības sajūtas izveidošanu. Kas ir tavs kontrolētās nedrošības sajūtas, kur tu visu laiku sevs piedāro? Jo tu tikai daudz ikdienā dari, vienā brīdī piestājās, ko, nu, zināmā hedoniska adaptācija, ja? Kad jau ir pieroda ķermenis un viņam arī tas diskomforts kļūst par ierasto, par komfortu. Un kas ir tas, kā tu piespied sev tālāk iet? Nu, kur tālāk vēl? Miegā, uzturā, sportā? Nu, šobrīd, laikam, ir divi tādi virzieni. Pirmais ir kustības. Šobrīd man ļoti interesē kustības, ķermeņa spēja darīt visdažādākās lietas. Un šobrīd es esmu uzstādījis, ka 5 gadu laikā es gribu sasniegt tādus spējas, ka es varu taisīt tiltiņus un pārmetis taisīt. Un, nu, nav obligāts uzstādījums, ka man ir jāvar špagati taisīt, ja? Bet uz to pusi es gribu tā, lai ķermenis būtu mobils, fleksibls un stiprs. Tā, lai jūs, teiksim, nu, līdz 50 gadu vecumam es būtu labākajā formā, nekā kad es esmu bijis. Un šeit nav domāts nu, bioloģiski, ja? Droši vien es 25 gados vienmēr ir daudz lielāks potenciāls, bet ka manas, tas, ko es spēju, esmu sasniegt 50 gados, stipri pārspēt to, ko es jebkad būtu varējis izdarīt 25-30. Tā ir tāda viena puse. Un tā izklausās tagad it kā smieklīga lieta, bet īstenībā tā ir ļoti liela lieta. Un otra tagad es varbūt arī tā publiski varu pateikt, ir šobrīd tas restarts, ko tu pieminēji. Ja? Nu, šobrīd man tāds, mēs sācis taisīt šo te pasākumu, kas man tā ļoti labi iet kopā un patīk. Ir, es tās, tos pasākums taisu muižās tādās, tā kā pilīs muižās un tā. Kaut kā man tas patīk. Bet kas man nepatīk šobrīd ir tas, ka neviena no tām vietām, kur mēs viņus taisam, nu, nav līdz galam 100% piemērota tādiem pasākumiem, lai viņus tur darītu. Ja? Viņus visi pārsvarāja piemērot semināriem, tur kāzām un tā. Tur nav sporta zāles, tur nav vieta, kur taisīt kaut kādas elpošanas vingrinājumus. Ventilācija. Ventilācija, ja? Un daudzas tādas sīkas lietiņas, kuras var šobrīd darīt, bet kuras nav līdz galam tam piemērotas. Un tāpēc šobrīd, piemēram, es esmu noskatījis, ka, nevis noskatījis, bet nolēmis, ka es gribētu pats nopirkt, atrestaurēt muižu Latvijā. Un es vienkārši šobrīd, nu man tādas finansiālas rocības nav, lai es tagad vienkārši izvēlētos šito un visu izdarīt. Ja? Būs vajadzīgs ļoti daudz cilvēki, kas tur, kas var palīdzēt, kas var, nezinu, nākt investēt vēl kaut ko, ja? Bet es šobrīd arī jūtu, ka mani mentālie bloki, kaut kādas limitācijas šobrīd stāv konkrēti ceļā. Un varbūt tas mans tāds, nezinu, no augšas nākus ideja, lai es tiktu šitam visam pāri. Bet es šobrīd jūtu, ka tas būs, nu, tas tāds, tā būs ļoti smaga cīņa ar sevi pašam. Nu, vai cīņa, vai jāsāk to uztvert kā deja ar sevi. Ja? Tas nozīmē, ka
tas ir tas veids, kā tev nāksies iet ārā no savas tās ierastās drošības, tajā kontrolētajā nedrošībā. Un patiesībā jau, mēs jau zinām, kā mēs sevi programējam. Ja mēs domājam, ka būs grūti, tad visticamāk būs grūti, kā es cilvēkiem saku. Nesaki, ka tas nebūs grūti. Saki, tas prasīs entuziasmu, pārliecību, ticību un iedvesmu. Ja, un tad labāk aicinam savus pozitīvos tos iekšā. Tu minēji par restarts. Pa cik tu sāki, un arī es tevi iepazinu caur biohacking, un tad vienā brīdī atvasinājās restarts, kas, manuprāt, jau ir kļūst pa tādu regulāru vispār pasākumu. Kā tas var palīdzēt cilvēkiem pārvarēt tās savas limitācijas? Uz ko tu strādā tajā restartā? Kas ir tās tā īsa īsumā tāda programmiņa, un kā tas var palīdzēt cilvēkiem izaugsmē? Tas, ko tu arī ļoti bieži arī uzsver savās lekcijās un stāsti, ir, un tas, kas nav arī nav noslēpums, ļoti diezgan zināms tāds fakts, ir tas, ka mūsu prāts pārvalda visā mūsu ķermenī 3-5% no visu, kas notiek, viss notiek savu prātu tikai 3-5%. Ja? Un mums prāts ir iedots arī tīri bioloģiski, arī ar kaut kādu domu, jo mums ir svarīgi reflektēt par kaut kādām lietām. Mums ir ļoti svarīgi, ka mēs varam stāvēt pāri, nu, teiksim, ja agrāk vai dzīvnieku pasaulē ir kā, ja tev ir, ja tu esi ātrs vai tu esi stiprs, tu vari izdzīvot. Bet tad cilvēkam tika iedots, nu, vai dabā vienai būtnei iedeva prātu mums, piemēram, ja? Priekšrocības. Priekšrocības, jā. Nu, jau vairs tikai, ja tevi muskuļi vai ātrums, nu, baigi pamaz ir. Ja prāts, tas pārspēj, notrumpē visu, ja? Lūk, un ir skaidrs, mums tajā bioloģiskajā hierarhijā prāts ir devis ļoti liels dividendes, ja? Tas viss kārtībā. Bet tāpēc, ka tas ir devis līdz šim tik lielas dividendes, mēs kaut kā esam izdomājuši, ka tas, kas mums kontrolē, mums tāda sajūta, ka nu, 90% tas kontrolē. Ja? Un, bet, protams, mēs zinām, ka tie ir tikai 3-5%, bet ilūziju spēja radīt uz visiem 90%, ja? Kur mēs to redzam, tā pati publiskā uzstāšanās, cilvēks hop un vienkārši zaudēja samaņu. Kā, tu ar prātu nevarēji apturēt savu samaņas zaudēšanu? Nu, izrādās nevarēji. Izrādās mums ir daudz spēcīgākas vēl sistēmas, kas pašregulējās bez mūsu iesaistes. Un šī restartēšanās ideja ir tāda, iedot cilvēkiem to sajūtu, iedot viņiem arī pārliecību, arī prāta pārliecību. Un tāpēc es ļoti, ļoti apzināti mēģinu harmonizēt šo te racionālo pusi visam pasākumam ar šo te neracionālo vai to neapzināto pusi, lai tas viss iet visu laiku tādā līdzsvariņā, ja, jo tikai iedot tādu garīgumu, tas cilvēkiem ir padaudz, tikai racionāli, tas vienkārši nav iespējams, ka tu viņiem iedod kaut ko jēdzīgu. Ja. Lūk, un tā doma ir caur dažādām nodarbībām, meistarklasēm, dažādiem ekspertiem aktivizēt šo te otru pusi un gandrīz vai kontrolēti, aktivizēt, ka tu vari gandrīz vai, nu, es lieku pēdiņās, kontrolēt savu zemapziņu, ja? Vai vismaz radīt tādu sajūtu, ka, nu, ka tas nav kaut kas no tevis atsevišķi, bet ka tas ir tavs sabiedrotais, ka tas ir tavs partneris, ar ko tev ir jādzīvo kopā kā daļa no tevis, ja? Un tāpēc arī tas restarts, ka tā ir tāda, tāds kloķis iedot, rekur iedodam tev bišķiņu citu perspektīvu. Un no šī brīža mēs esam nospieduši restart pogu, mēs esam tagad pārlādējuši sistēmu no jauna, mēs esam atvēruši durvis, parādījuši, kā tas var būt vispār, rekur tev ir rīki, lūdzu ej un ņemies un daries tālāk. Nosauc pāris, kas tur iekšā ir restartā, kādas programmas, kāda rīks? Es par restart efektu un panākumiem vērtēju to, ka cilvēki vienkārši turpina darīt tās lietas, kuras viņi tur ir iegājuši, iemācījušies un turpina praktizēt. Piemēram, viņi turpina iet, piemēram, pie tevis uz nodarbībām. Viņi turpina iet pie Diānas Stupeles vingro sev, somatiskā vingrošana kustības. Cilvēki turpina iet pie Mārtiņa Bidiņa, kurš mums ir par uzturu runājis daudz. Ja? Oskars Grīslis emocionālā izlāde. Viņš tagad sāk jaunu savu programmu un tur viņš var iet mācīties tālāk. Ja? Jauninājums ir improvizācija. Bet ne tik daudz ar domu, ka tas ir teātris, bet, piemēram, ir tur tādas saucamās drāmas terapijas, ja? Kas arī ļauj ļoti labi
ķermeniski izspēlē daudz tevī iekšā ieprogrammētās lietas. Ja? Teiksim, es tev saku, tagad tu būsi vecmāmiņa, tu būsi mazmeitiņa, ja? Un tagad jūs spēlējat kaut kādu mazo ludziņu, un no turienes arī lien laukā kaut kādas tās, katram tās lietiņas, ja? Jo kas arī ļauj paplašināt šo te komforta zonu. Man liekas, tev jāpiebilst, te, ka šitā ļoti laba nu, terapeitiskā nozīmē, tāpēc, ka mums katram ir iekšā šīs te zemapziņas programmas, kuras ir ieslēgtas kaut kādā tēlā. Kā piemēram, reku no vecmāmiņas nākam kaut kādas vecuma programmas, kad tu, respektīvi, tagad tu esi vecmāmiņa, un ko tas cilvēks darīs? Sakums muguri, vai. Aha, tātad tava programma ir, ka vecumā tu būsi slims, nevarīgs, un uzreiz to var mainīt, tas arī ļoti labi, man liekas. Un arī otrādāk, ja tu, piemēram, teiksim, rādīsi, ka vecmāmiņa ir pilnīgi stāla, tu visi pārējie pagaidu. Kas tu pa vecmāmiņa esi, ja? Un tādā garā. Parunājam par šito tev uzreiz, jo daudz cilvēku, man liekas, tieši neiet un nedar, jo baidās, ka būs neveiksme. Kā tu operē tajā vidē? Kas ir tavi instrumenti pret šito? Ko tu dari, kad tu sāc dzirdēt šo te balsi galvā, ka klausies nebūs? Ja, tur... Zini, laikam man ir tomēr kaut kādā ziņā paveicies, lai arī manī ir šīs te, tāpat par to, tagad to mūžu, jau, ko pieminēju, un par tām kustībām. Un droši vien vēl ir visādāk sīkumi, ja, kur ik pa brīdim impostē ar sindroms, ja, ka tu neesi tam pelnījis, vēl kaut ko. Tāds ik pa brīdim ir, bet man laikam tajā manā operētāja sistēmā daudz spēcīgāks ir tās, a man pofig. Es iešu un ņemšu un darīšu. Es vienā brīdī izdomāju, ka es varu lasīt šito lekciju, es varu darīt to, es varu šito, nu, pēc būtības, ja. Un tai ziņā es ar to tieku galā labi. Kas šajā gadījumā kā tāds rīks, kas var palīdzēt, un kas man vismaz noteikti palīdz tajos brīžos, kad trāpās kaut kādi postfaktum nepatīkams lietas. Man uzsākt nav tik grūti, cik pēc tam tikt galā ar kaut kādu tādu atkritienu atpakaļ, ja. Un tie atkritiem atpakaļ tie ir tie, kas man drīzāk spēja izsist. No tādā. Atkritienas apakaļ pie apgrozījuma kritums? Atkritienas apakaļ nu, ne tikai biznesā, bet arī jebkādi. Nu, veselība laiks. Veselība laiks, personīgās attiecības, vēl kaut kas. Ja? Kaut kādas tādas vilšanās, visas lietas, tās ir drīzāk man ir grūtāk nekā sākotnēji uzsākt. Un tas, kas šobrīd ir tāds no man no tādiem ļoti vērtīgiem rīkiem, kas ļoti palīdz, mēģināt nostāties soli nost no sajūtām. Uzdot savu jautājumu, kā tu jūties, un atbilde ir, tu viņu sniedz kā tādu, tagad skaidrojam, šitas ir koks, šitas ir ciets, ja, šitās zilas bikses, un mēģināt to darīt tādā veidā. Un tas ir labs rīks arī droši vien tiem, kuriem ir bailes pirms tam. Ja? Ja viņam ir bailes pirms tam, viņš sev uzdod jautājumu tā, no, kas ir tas reāli, no kā tu baidies? Un apskatīt to kā objektu, kā šo augu. Ja, kā, nu viņš ir tāds, re, kur ir ar līkām lapiņām, ja, tur ir tur zaļš tas, sarkana maliņa. Ja, noraksturot tā burtiski, tā it kā tu uz to skatītos, kā uz objektu no malas. Uz savām bailēm? Uz savām bailēm vai uz sām sajūtām, kuras arī ir pēc notikuma. Ja. Tas ļauj... sākt sevi uztvert kā citā apziņas līmenī gandrīzā, ja? Tā kā stāv pāri tam ķermeniskajam. Viena no praksēm, kas to ļoti labi palīdz trenēt, ir visvienkāršākais ledus ūdens. Tāpēc, ka tad, kad tu iekāp ledus ūdenī, tur tu sevi nevar apmānīt. Tur tev ir augsts, vienkārši tur viss stindzina. Bet tieši tās ir tās kontrolētās grūtības, tas ir tās grūtības, kurā tev ir objektīvi augsti. Tur nav nekāds, to tu, nu, tu nevari apmānīt, nu, tur ir viņš, ja? Bet tas ir tas brīdis, kurā tu tagad, tu kāp malā un tagad mēģini sajust, kāda ir sajūta, kad ādai ir augsti. Tas ir šausmīgi grūts darbs. Tas ir, nu, tas robežojās uz neiespējams. Un tomēr mēģināt to darīt, lai tu uztrenētu sevī to spēju, paskatīties uz augstumu, ādai kā lietu no malas. Mm-hmm. Tas super augstais apziņas līmenis būtu tāds, kurā tu tiešām esi, nu, tā ir cilvēciskā, un tagad esmu kaut kādā lielajā
kopumā. Ja? Un tas ir tas, kas droši vien man failiem palīdz tikt pāri. Atzūmo nost, paskaties uz to no malas, kas ir sliktākais, kas var notikt, ko tas ar mani iesāks, kā tas sajūtīsies, izanalizē to, un tad prāts jau sāk principā konstruēt jau dažādas vēl modeļus. Mm-hmm. Bet tajā pašā laikā daudz cilvēku viņa tajā brīdī nespēja un apstāties un aiziet tajā plūsmā. Ok, tu pieminēji to procesu, kad tu reflektē pats uz savām tām bailēm, paskaties, kur tu varētu failot, un tad tu tā kā izanalizē un vienalga gai viņam cauri, bet kā tu tieši tajā mirklī, kad tev tas vēdras savalkās čokurā, ja tā sajūta, kad ir tas tā kā elpa apstājās, kā tu tiec pārot tai sajūtai? Tā mirkļa sajūtai. Tie, kas tur man seko līdzi un lasa tos manas piecus atradumus, kas būtībā ir tāds vairāk, tur, tas tād vairāk man paša izzināšanas process, ko es tur daru. Bet viena no lietām, ar ko es esmu ļoti ieinteresēts, kas man ļoti patīk, ir mentālie modeļi. Mentālie modeļi ir tādi kā slēdzīši, prāta slēdzīši, ar kuru palīdzību mēs tā ir faktiski tā kā attieksme pret kādām no lietām, kas palīdz skatīties, nu kā glāze ir pustukša vai pusē pilna. Tas ir no tādas sērijas. Ja? Un mentālajie modeļi ir daudz dažādas veidi, pieejas, kā mēs varam kaut ko uztvert. Un tad viens no mentālajiem modeļiem šajā gadījumā ir tas domāt par savu domāšanu. Tu pieņem, ka tev ir vairāk mentālai modeļi, kurus tu uztver, integrē savā dzīvē, ka tas tā tagad būs. Ja? Piemēram, novembris, pretīgākais, viens no pretīgākajiem mēnešiem Latvijā gadā, tev ir augsts iet caur kauliem, un tagad tu vari teikt, pagaidi, ir pretīgi, mēs dzīvojam super sūdīgā klimatā, kas tā vispār pa valsts, visu laiku pelēks vēl kaut kas, ja? Bet tu vari arī pretēji pateikt, man tagad ir bišķīt vēsi, man ir augsti, ok, es tagad rūdos. Ja? Situācija nemainās. Tava attieksme nomainās. Tu saki, ok, mans mentālais modelis es pārslēdzu uz rūdīšanos kā sevi ieguvumu. Un tagad, kas notiek? Mentālais modelis domāt par savu domāšanu. Pirmo reizi to ir grūti. Otro reizi tu to neizdarīsi. Trešo reizi tu to neizdarīsi. Bet pēc kaut kāda laika tev sāks padoties arvien vieglāk sev vienmēr uzdot jautājumu, kā es tagad jūtos, ko es tagad domāju, kāpēc es domāju to, ko es tagad domāju. Un tas piemērs man ir tāds, nu, piemēram, mēs spēlējam squash. Squash ir spēle viens pret vienu. 7-1 zaudēju. Bā, tu domā, nē, šito, nu, zin kā, šito spēle... Squash nopriekš manas. Nē, nu, tik tas jau būtu skarbi, jā, bet nu, šito spēle es jau, nu, visu atdošu. Vēl 4 punkti īstenībā, lai tas pretnieks vinētu. Mentālais modelis tāds, paga, stop. Tagad man vajadzētu justies, paga, es šo spēli esmu kaut kā sliktāk. Katrs jauns punkts ir jauns punkts. Zini, ir kāda statistika, ja tev tagad esi metamo kauliņu. Un cik ir liela varbūtība, ka tu uzmetīši sešinieku? Nu, seši. Viens no seši, jā. Tu uzmeti nav sešinieks. Es tev saku, met vēlreiz. Cik tagad liela varbūtība, ka būs sešinieks? Pat. Tieši tāda pati. Katru reizi jauna varbūtība ir tieši tāda pati kā pirms tam. Nekas nebūvējis. Tas, ka tu tagad 28,000 reizes nereizi neuzmeti sešinieku, tas nepalielina tavu varbūtību, ka tagad būs sešinieks. Tas nozīmē, ka ja ir 7-1, viņš guva 6 bezatbildes punktus. Kāpēc es tagad nevarētu gūt vēl 10 bezatbildes un vinēt gēmu? Tas nozīmē, es uzdodu savu jautājumu, pagaidu, tagad mana neveiksme nav, uz kuras es uzbūvēju savu tālāko veiksmu vai neveiksmu. Mana neveiksme ir bijis un noticis fakts, un es domāju to, kā notikušu faktu. Tāpēc man patīk tādu spēļu sporti, jo tur vienmēr var būvēt savu, stiprināt savu mentalitāti. Ja? Tas, ka tu hokejā esi mīnus punktā, tu katru izspēli spēlē kā jaunu, tā ir tā fokusēšanās uz procesu, un tu nedomā par to rezultātu. Protams, vieglāk pateikt, nekā izdarīt. Ja? Tas attiecas uz jebko. Vakardiena nebija tā diena, kad tev izdevās, šodien ir tā diena, kad tev izdosies. Tev kaut kas tikko nenotika, bet kāpēc, lai no šī brieža viss nenotika citādāk? Ja tev tagad nav naudas, kāpēc tev, lai tev nenotika, ka tev turpmāk notiks tas viss? Ja tev nav līdz šim pieredze rāda, ka tev līdz šim nav bijusi muiža un pils tavā īpašumā. Viss par to liecina.
Man nav muiža un pils manā īpašumā. Bet kāpēc, lai tas nenotiek tālāk? Ir bijuši citi cilvēki, kuriem nav, arī nav bijis un tagad ir. Tas nozīmē, ka katrs ņem metamo kauliņu un katrs metiens ir jauna iespēja uzmest sešnieku. Kas iet kopā ar daudzām garīgajām praksēm, kur vienkārši saka, nu, tu esi tagad, ne, sāc katru mirkli atvasināt no tagad. Es patiesībā Joe Dispenza par to ļoti daudz runā, kur, ja tu reflektē tikai uz to, ko tu esi darījis pagātnē, tad, principā, tu no pagātnes būvē savu nākotni un neatļaujot nekādā vispār nu, jaunā inovācija ienākt. Tikai tad, kad tu esi šeit, no šeit un tagad, apzināt, konstatē, kur tu esi, no šeienes tu sāc būvēt, sāc taisīt. Kā tev liekas, kur ir tā robeža pozitīvisms un realisms? Daudz cilvēku deklarē, kā es pozitīvs, galvenais es pozitīvs, viss slikti, jā, bet es pozitīvs. Un otru cilvēku daļu saka, kā, bet tā taču dzīve, tā tik realitāte. Kā tu, kur tu redzi to robežu, kur vajadzētu tā kā, izbalansēt, kāda tā filozofija? Es cik vien var mēģinu uz to visu skatīties kā uz metamo kauliņu. Katra reize ir jauna iespēja izmest sešnieku. Tieši tādēļ, ka mēs to nezinām, vai tagad būs tas sešnieks, Tas padara to dzīvi par tik interesantu. Uzvaras jāsvin? Tātad uzvaru svinam 20 sekundes, par zaudējumu nožēlojam 4 sekundes un tā apmēram. Dzīve vienkārši ir un tas, kā uz kā mēs viņu skatāmies, tas arī veido to, kas beigās sanāk. Tu taisi arī mastermind grupas. Pastāsti par to nedaudz vairāk. Es sapratu, ka tur ir vairākas tev pat viņas jau ir. Cik tālu tā kustība aizgājas? Latvijā nav daudz, kas šobrīd to taisa. Es zinu, ka pasaulē diezgan jau aktīvi sāk tur jau visu griezties. Kā Latvijā mums izskatās to? Mastermind grupa bija tāds koncepts, kas man ļoti uzrunāja savu laiku. Un es joprojām domāju, ka tas ir tāds spēcīgs rīks pēc būtības. Tā ir tāda grupa veida coachings. Kurā sanāk cilvēki kopā un būtībā kopā virzās uz katrs uz savu kaut kādu mērķi. Un tā ir tāda kolektīva vienam otru pie atbildības turēšana, lai kaut ko sasniegt. Ja tu gribi sākt nodarboties ar kaut kādām kustībām, sportu, gavēt, vēl kaut ko, atrod vēl kādu cilvēku, ar ko to darīt kopā, un tu būs darīt vieglāk. Vēl vieglāk to ir darīt varbūt tas konkrētu mērķu realizēšanai, ja grupa varbūt pat vēl lielāka. Darīt kopā ar kādu cilvēku kaut ko bieži vien prasa kaut kādu zinām laika sasinhronizēšanas starp vienu personu un otru. Tāpēc tikšanās ir retas, sazvanīšanās pat ir īstenībā jau gandrīz vai grūti saskaņojamas. Tāpēc šobrīd izmantojot piemēram WhatsApp, kurā var sūtīt balss ziņojumus, man šobrīd ir, nu teiksim, 4 cilvēki, ar kuriem katru individuāli es veidoju attiecības, ar kuriem es praktiski netiekos, bet tikai sazvanamies ar balss ziņojumiem. Un ar katru no tiem cilvēkiem bišķīt par citu tematu. Un tu tādu regulāru komunikāciju piekop ar cilvēkiem no, par visdažādākajām interesēm. Ja? Tu ar kādu tā var darīt par kaut kādajām savām sporta lietām, par biznesu tu tā var darīt, par personīgajām attiecībām, par, nezinu, garīgo izaugsmu un tā tālāk. Ja? Katram ir vajadzīgs kāds ar ko par šito parunāt. Reti, kurš cilvēks varētu atbilst visiem punktiem. Ja? Tu nevar iet pie vienu, viņš zina tev par to, par to, par to, par to. Ja? Un pat ja viņš zina, varbūt viņš nav tāda personība, kurai tu gribētu to visu stāstīt. Tāpēc tu atrodi savus tādas uzticamības personas un veido attiecības šādā plāksnē. Un tāpēc man liekas ļoti fantastiski, ka mēs dzīvojam laikmetā, kurā tās iespējas komunicēt ar cilvēkiem ir tik daudzveidīgas. Tā kā tas tāds jaunais mans virziens, pie kā es strādāju, un īstenībā šobrīd pat var teikt, es piekopju tādu attiecību veidu. Kas ir tavs iemesls no rītiem celties? Kas ir tavs, varbūt, tās karstākais mērķis, uz ko tu eji? Jo tāds ir tāds viens, kas tev tā spiestos ārā, vai tā kā atver acis un jāceļās, jo... Laikam jau tas varētu būt tas, ap ko grozās man restarts pasākumi. Ja man vajadzētu vienā vārdā teikt, par ko notiek restarts, ir restarts notiek par to, kā palīdzēt cilvēkiem atrast dzīves jēgu, lai viņiem nebūtu jāspiež modinātāja poga. Un es arvien vairāk sāku saskatīt savu dzīves jēgu, caur šo. Un tāda ir mana dzīves jēga. Taisīt networkingu, socializēties un tādā veidā palīdz citiem augt un pats augt arī. Ja tu varētu atgriezties atpakaļ, tad, kad tev bija 18-19, ko tu teikti savam 18-19 gadīgajam Kasparam,
no šīs te perspektīvas savādāk pagājuši 20 gadi? Uz šo, laikam, ir divas atbildes. Viena atbilde ir tāda, ka, ja es pateiktu un tas atstātu ietekmi, tad visticamāk es nebūtu tas, kas varētu pēc tam dot viņam, ja, un nu, tā, ja, tas tā cilpa, ja. Bet es esmu par šo jau savulaik domājis, un tas, kas man nāk atmiņā, viens 60 gadnieks atbraukt, tas 40 gadniekam un teikt, nu, ka tagad jau ir tā dzīve. Tas, kas tagad ir tā dzīve. To es droši vien nodotu. Bet kaut kādā ziņā no otras puses nekur nav jāsteidzās. Visas labās lietas prasa ilgu laiku. Un tas man tā ilgdzīvošanas ideja man ļoti labi palīdz. Bez stresa šiem visam pieiet, jo bieži vien mums ir iepotēta tāda sajūta, ka mums kaut kas ir jāpaspēj līdz kaut kādam brīdim. Ja, ja tu tagad līdz 30 gadiem tev jau tur nav kaut kāds tur super uzņēmums, tas, tu esi neveiksmīgs. Ja tev līdz 50 gadiem nav jau kaut kāda tur, vai līdz 40 gadiem kaut kas tur nav, tad tev tas nav. Ja, un mēs šitā tev visu laiku tikai kaut kas. Ja. Bet savukārt es jau saku, man es nekur nesteidzos. Viss prasa tik, cik prasa. Un pārsvarā tas prasa ilgu laiku, ja tas ir kaut kas labs un vērtīgs. Tāpēc kaut kādā ziņā tāds bišķi it kā pretrunīgs tas padoms būtu, ka viss tagad ir. Un tāpat laikā viss vēl tikai būs. Nu. Kā nekā tev vēl divas trešdaļas priekšā, principā. Un, jā, izbaudi šito mirkli, dzīvo tagad. Un tad arī tā ir tā sajūta, ka tev viss jau šobrīd ir. Un tad tu jūties pilnvērtīgāk. Tu esi ar pasaules auditoriju arī strādājis, arī caur biohacking droši vien, un daudz arī, protams, podcasts klausījies, dzirdi, kā citur cilvēki, kā uztver, kādas ir aktualitātes, kāds ir problēmas, izaicinājumi. Kā tev liekas ot Latvijas apstākļiem, latviešu telpa, Latvijas telpa? Kas būtu kaut kāda viena lieta, ja mēs latvieši kaut kādu vienu lietu varētu pamainīt, kas radikāli izmainītu kaut kādu vispār gājienu? Kas būtu, tavuprāt, kaut kāda viena lieta, ko, pats, ja mēs šito pilsoņu varētu, mēs visu šito sakārtot, šito vienu lietu, kas tā būtu? Kaut kā, liekas, latvieši pārmet sev paši, ka viņi ir tādi, kas sev pārmet, ja? Tā kā es dzīvojis vismaz 5 gadus no savas dzīves citās valstīs. Es zinu, ka viņiem visiem ir tieši tas pats, viss tās pašas problēmas. Atšķirības, protams, ir kaut kādās niansēs, kas varbūt izskatās ārēji kā ļoti lielas atšķirības, bet tādā dziļā būtībā baigi visur viss vienādi ir. Un tāpēc mums vienkārši būtu sev jāpieņem, ka tā mūsu situācija nav nekāda unikālā. Un tieši tāpēc jābeidz sev pārmest kaut kas, ja? Nešaustīt sevi par to, ka mēs esam tādi, jo mēs visi esam tādi. Tās savukārt lietas, kuras slēpjās un nomaskējās tikai tāpēc, ka mēs pārāk daudz sevi šaustam, tās daudz spēcīgāk nākt laukā, jo latviešiem ir ļoti daudz savukārt tādas daudz spēcīgas lietas. Kas tev laimes atslēga? Viena no, varbūt, jo tev daudz te rīki ir. Man laimes atslēga droši vien ir tā, ka es tādai lielai laimē neticu, bet mazajām ikdienības laimītēm. Kaimans Ziedons, jā? Kaimans Ziedons, jā. Ar to ir gana, lai tu nemeklētu un tad nesasniegtu un tad domātu, kur tad ir tā laime. Jā. Tā kā viņas lielas nav, tad viņas ir maziņas, kā jau mēs zinām, viss mazās ikdienas momentiņš beigās saliek kopā un laika plūdums jau ir nepārtraukts. Jā. Un mazajās laimītes, kā vienota vesela, ir nepārtraukta. Bet lielas jau nav. Jo nav jau lielas dzīves. Ir katrs moments, bet viss kopā ir dzīve. Izcila. Nav jau tādas lielas laimes, ir tikai mazas laimītes. Ja mēs dzīvojam šo katru mirkli, ja mēs piedzīvojam šo te katru mirkli kā savu unikālo un pievēršam tieši viņam to vērtību, man liekas, tas brīdis, kur mēs vislielāko sulu varam izspiest ārā no pilnīgi visu dzīvē, ko mēs daram. Un laikam arī Kaspars stāsts pierāda to, ka dzīve pēc 40 nebeidzās, lai arī cik klišejas tas nosaukums būtu. Drīzāk otrā, daudziem viņi, tas ir iedrošinājums, ka daudziem varbūt tās viņi tieši sāksies pēc 40, jo varbūt būs izsapņots tas sapnis kādam, kad visa tā sociālā norma, kad tiek izpildīta, tad arī viss būs izpildīts, kur patiesībā tad mēs beidzot kļūstam brīvi sākam uzdot sev jautājumus, lai tiešām iet un darīt to, kas mums patiešām patīk.
Mūsu ķermenis ir kā milzīga instrumentu kaste, un mums ir tik daudz instrumentu, ko mēs varam izmantot, lai justos labāk, lai gūtu nākamo līmeni gan savā fiziskajā sagatavotībā, gan savā mentālajā labklājībā ar pavisiem maziem piekoriģējumiem ikdienā kā miegs, kustības, uzturs, pārtika, un to visu varam arī panākt ar biohacking instrumentiem un ar savu domāšanu. Kaspar, šī bija brīnišķīga saruna. Paldies tev, es tev novēlu laimi.